Sveicināti Sundižos. Būsim pazīstami. Es esmu Dzidra, un jūs esat kas? Domino! Šokādi atkal kļūda. Šodien divas kļūdas mēs gaidījām koru Ulbroka. Bet atbrauc koris Domino, ja? Viņš šī kļūda būtu, bet to jūs neņemiet galvā. Bet iepazīsimies, katrā ziņā mēs esam priecīgi, ka pie mums atbrauc nevar šādi no tā jauns koris. Varbūt mums veidosies jauna draudzība, vai ne? Eduard, veidosies jauna draudzība? No, jā! Labi, cerēsim, ka mēs šodien sadziedāsimies un turpināsim arī turpmāk kopā dziedāt. Un tādēļ šodien koris, no kurienes jūs esat? No kurienes? Rīgas koris. Domino, diriģenti Eduards Kristovičs un Ainārs Lezers. Pareizi? Ne! Atkal kļūda! Ainārs Lezers. Atvainojos trešā kļūda. Piedodiet, lūdzu, Mārks. Mārks jums! Cik tu mani tu traucē? Man neplīdēs. Nu jā, pirmkārt, labvakar, Sundižos. Redziet, jā, sāksim ar to, ka es zinu, ka visi bija šausmīgi sašutuši un visi gaidīja kori no Ulbrokas. Mēs vienosimies par to, ka es esmu pārstāvs no Ulbrokas. Jo vienkārši mēs tagad ar Andi runājām, es teicu, ka jā, koris būs un kaut kad laikam garām ejot pateic, ka jauns koris, bet laikam nepiefiksējās un kaut kā palika tā, ka Ulbroka brauks. Nekas, mēs esam no Rīgas, mēs esam Domino, jā, mēs neesam. Principā tā jau teica, cik tā Rīga, Ulbroka, patās blocība. Bet, protams, ir liels gods atrasties ciemos pie tāda sena kora, kurš joprojām darbojas. Bet mēs varam likt, tā teikt, svaru pretējos kausos to, ka mēs, man iemācīja viens gudrs cilvēks nekad neteikt visaugstākajās kategorijās, ka mēs esam visjaunākais. Nē, es nelietošu šo vārdu, mēs esam viens no jaunākajiem koriem, es pieļauju Latvijā, jo mums uz doto brīdi, ja neļaus samelot, ir 10 mēneši. Protams, ka mēs tāpat kā visi uzreiz arī nolēmām, ka sākumā mēs esam paši pa sevi pilnīgi brīvi no visa ne no kā, bet izdomājam, ka mēs arī varētu mesties uz galvu dziesmu svētku daļmašīnā un padarboties ar programmām dziesmu svētkiem. Protams, ka darba grafiks ir ļoti saspringts, tāpēc, ka, protams, daudzi dziedātāji šur tur jau ir dziedājuši iepriekš, daudzi dziedātāji ir dziedājuši pirms kāda laika. Daudz dziedātāji dziesmas zina, jaunās dziesmas nezina, atkal otrādi citi jaunās dziesmas zina, vecās nezina, tad mums tā teikt darbiņš ir ko ieguldīt. Šai sakarībā mēs arī, tā teikt, mēs atkal sāksim ar ieskatu dziesmu svētku repertuārā, un kā pirmo mēs līdzināsimies upē un cilvēka dzīvē Krišjāņa Baroga dzēja un Jāzepa Vītola muzīka. Un saulē pretī sāj,
joprojām no dziesmu svētku repertuāra. Jānis Pēteris Plakidis ar dziesmu Dzīvībā.
drīkst sākties. Mēs arī mazliet un galvenais vēl aiznākam, kad arī tur draud Eiropas kultūras galvaspilsēta, tad nebūs vēl viens dziesmu svētki, vai ne? Tas jauna programma, jaunas grāmatiņas, jaunas viss. Un lai šīs te dziesmas tomēr, pa šādu ļoti ilgu periodu, tomēr mazliet beigās sāk kaut kur noslāņoties. Tā, tad mēs mazliet viņu attiesim no dziesmu svētku repertuāra. Bet joprojām ieturēsim latvisko līniju. Mums būs tautas dziesma, latviešu tautas dziesma, Vitas Rudušas apdarē, Jūri, mana līga. sākām svinēt nākamā gada iestāšanos. Šai sakarībā mums arī bija viens koncerts, man liekas, sanāca tāds fēns. Un mēs tā domājām, ja jau mēs tā turpinām kaut ko, tad mēs varētu paturpināt uz koncertu noslēgumu un kaut ko bišku vieglāk. Un varbūt ne tik latvisku. Šī gadījumā mēs izvēlējāmies no šīs programmiņas Džūna Čevits un Filipa Springera dziesmu Santa Baby. Angliešu valodā, jā,
īsumā stāstīņš par diezgan mūsdienīgu meitenīti, tādu ap gadiem, es nezinu, 20, kur raksta vēstuli Ziemassvētku vecītim un lūdz sev dāvaniņā kabrioletiņu, tur kažociņu, smuku, gredzentiņu, viss tā kā Latvijā. Do
Korim Domināvis atvainojas par nepareiziem uzvārdiem, par nosaukumu, piedodiet, tā kā jūs nākošais atbrauksiet, tad viss būs tā kā vajag. Ja? Paldies, jums atvainojiet. Bet nu, atnāc, kaut uz brīdi atnāc. Kaut vai steiga, kaut vai darba daudz, varbūt kādu gaišu, skaistu brīdi varam visi kopā pavadīt. Lūdzu, aicinu visus korus uz skatuves.